Latvijā ir 658 īpaši aizsargājamās dabas teritorijas, kas kopumā aizņem 13% valsts platības. Tajās gan lieli, gan mazi var smelties pieredzi un gūt piedzīvojumus. Var klīst pa mežiem un brist pa purviem, izjust ziedošu pļavu skurbumu un abrīnot iespaidīgus iežu atsegumus, izzināt dzīvnieku pasauli un brīnīties par dabas daudzveidību. Šo dabas vērtību nozīmīguma dēļ vairāk nekā pusē no Latvijas aizsargājamajām dabas teritorijām piešķirts Eiropas Savienības aizsargājamo teritoriju Natura 2000 status. Iepazīsti tuvāk vienu no tām, lielāko un vecāko nacionālo parku Latvijā – Gaujas Nacionālo parku. Tas dibināts 1973. gadā, lai saglabātu unikālo Gaujas upes senleju ar pietekām, Devona laika smilšakmens atsegumiem un bagāto augu un dzīvnieku valsti, kā arī nozīmīgus kultūrvēsturiskus pieminekļus. No 460 km garā tecējuma, teju 94 km, Gauja līkumo pa Nacionālā parka teritoriju. Gaujas senleju veidojuši kūstošo ledāju ūdeņi pēdējā ledus laikmeta izskaņā. Siguldas apkārtnē tie iegrauzušies vairāk nekā 85 metrus dziļi zemes virsmā. Šo seno notikumu liecības ir oranžbrūnie un dzeltensārtie Devona laika smilšakmens atsegumi, Gaujas un tās pieteku Amatas, Praslas un citu mazāku upju krastos. Tieši daudzo smilšakmens atsegumu dēļ Gaujas Nacionālā parka teritorijā atrodas lielākā daļa no visām Latvijas alām. Gūtmaņala ir populārākais un senākais dabas turisma objekts. Par to liecina senie gravējumi uz alas sienām. Apskates vērtas vietas ir arī Velna ala Siguldas apkārtnē, Līgatnes mākslīgās pagrabu alas un sarkanās klintis ar iecienītu dzeramā ūdens avotiņu Cēsu pievārtē. Jāceras gan, ka smilšakmens ir ļoti trausls iezis, tādēļ atsegumus un alas labāk skatīt no attāluma. Pavasara plūdi un ūdens līmeņa svārstības pēc lietavām pārveido smilšakmens iežus. Tādēļ laivotājiem, kas iecienījuši Gauju, ik pa laikam paveras jaunas alas un nišas un jaunas krāsu gammas smilšakmeņos. Smilšakmens ieži ir nozīmīga mājvieta daudzām retām augu un vairākām putnu sugām. Tajos savu mitekli izrok krasta čurkste. Un nelielas alas savai ligzdai izkāja viens no Latvijas krāšņākajiem putniem – zivju dzenītis. Tā ēdienkarte atkarīga no zivju bagātības ūdeņos. Gauja ir nozīmīga lašveidīgo zivju un nēģu nārstošanas vieta. Ziemas mēnešos pie straujtecēm mēdz uzturēties ūdens strasts. Gauja ar mazajām pietekām ir piemērota dzīvesvieta ūdriem, kas vairumā Eiropas valstu ir reti sastopami. Kopumā Gaujā ir vairāk nekā 60 dažādi izmēra upes saliņu. Tajās ligzdo daudzas putnu sugas. Pie nelielām Gaujas pietekām vietās ar smilšakmens atsekumiem var sastapt pelēko cielavu. Gaujas palienēs ir saglabājušās maz pārveidotas mēreni mitras upju palieņu pļavas. Tādēļ te ir liela augu un arī putnu daudzveidībā. Nacionālā parka teritorijā augošie ēnainie platlapju un gravu nogāžu meži ir mājvieta ne tikai bieži sastopamām, bet arī retām un apdraudētām augu, putnu un dzīvnieku sugām. Tā ir viena no retajām vietām Latvijā, kur mīt lielie susuri. Vecos pagrabos, smilšakmens un dolomīta iežu alās piemērotas ziemošanas vietas atrod 12 sugu sikspārņi. Gaujas Nacionālais parks ir brīvi pieejams apmeklētājiem. Tomēr svarīgi ievērot, ka te ir arī 4 rezervāta zonas – Inciema senkrasts, Roču mežs, Nurmižu gravas un Sudas purvas. Tās ir teritorijas, kur cilvēki neiejaucas dabas procesos. Te uzturēties var tikai ar īpašām atļaujām. Gaujas Nacionālais parks ir viens no populārākajiem dabas turisma galamērķiem Latvijā. Apmeklētājus vilina glaznainās ainavas, dabas pieminekļi, daudzas takas un maršruti.
Mierpilnas sajūtas var baudīt īsāku un garāku taku staigātāji un dabas vērotāji. Izteiktais reljefs piemērots velobraucējiem, asāku izjūtu cienītājiem. Kādreiz pa Gauju pludināto koku un baļķu plostu vietā mūsdienās var vērot ūdens tūristu laivas. Dabas daudzveidību Gaujas Nacionālajā parkā papildina bagātīgs dažādu laikmetu kultūras mantojums. Viens no tūristu iecienītākajiem objektiem ir Turaidas muzeja rezervāts, kur no pils torņa var pārredzēt Gaujas senleju un upes līkločus. Drābešu muižas pakalnā skatienu piesaista Veidzirnavas. Āraišos vilina Ezerpils arheoloģiskais muzejparks. Ceļotājiem brīnišķīgs atklājums būs Ungurmuiža. Latvijā vienīgā saglabājusies baroka koka celtne un 1205. gadā celtā Krimuldas mūra baznīcā. Industriālā mantojuma cienītāji Līgatnē var vērot savdabīgo papīrfabrikas ciemata arhitektūru. Turpat pie Gaujas var gan apskatīt, gan izmēģināt darbībā Baltijā vienīgo pārceltuvi, kuru darbina upes straumes spēks. Plašākā un dziļākā no Baltijas valstu upju ielejām, ar izcelām ainavām un krāšņiem nogāžu mežiem, gandrīz ik vienam liek aizrauties elpai. Dabā ar izpratni.